Āfrikas tautu pasakas, gandu pasakas, kaķi un mājputni. Bija tāds laiks, kad mājputni valdīja pār savvaļas kaķiem, pavēlēja tiem kā kalpiem darīt gan šādus darbus, gan tādus darbus, un lika sagādāt priekš viņiem barību. Putni sev paņēma prāvāko tiesu no visa, ko kaķiem bija izdevies sadabūt. Kaķiem tas nekādi nepatika, un viņi nevienu reizi vien sadumpojās. Bet putni allašos nomierināja, draudēdami kaķus sadedzināt savu sekstu liesmās. Taču kādu vakaru kaķu mājā nodzisa uguns, un kaķu māte aizsūtīja pašu jaunāko ģimenes atvasi pie putniem pēc uguns. Kaķens aizgāja uz putnu māju un redzēja, ka gailis kaut ko stiprāku iebaudīs, tagad guļ cietā miegā, bet mājā tobrīd neviena vairāk nebija. Kaķens ņēmās gaili modināt, bet šis gulēja kā gulējs. Ko nu darīt? Kaķens joza uz mājām pie mātes un visu izstāstīja. Māte viņam piesacīja paņemt sauju sausas zāles un steigties atpakaļ uz putnu māju. Pieliet zāli gailim pie sekstes un, kad tā aizdiga, skrien šurp, kaķa teica dēlēnam. Kaķens tā arī izdarīja. Posako kājas nes atpakaļ pie gaila, kurš joprojām gulēja kā gulējs. Uzmanīgi piegāja klāt un pielika šā sarkanajai sekstei zāles kumšķi. Nekas nenotika. Zāle neaizdegās. Kaķens atkal skrēja uz māju un šoreiz atgriezās kopā ar māti, kura nekādi neticēja, ka gaila sarkanā sekste nav aizdedzinājusi zāli. Šoreiz nu kaķi pati pielīda pie guļošā gaila un jo uzmanīgi pielika tā sekstei zāles kumšķi, bet nekas nenotika. Zāle kā nedega, tā nedega. Kaķi pilniem vaigiem ņēmās uz pusi dzirksteli, bet kā nekā, tā nekā. Tad viņa ar ķepu pieskārās sekstei, lai pārbaudītu, cik tā karsta. Tavu brīnumu! Sekste bija aplam augsta, kaut gan sarkana, kā uguns pagalē. Tad kaķi kļuva pārdroši. Viņi uzmodināja gaili un teica, ka šienu vairs ir nedomājot kalpot mājputniem, jo esot pārlieku nomocīti no tādiem kakla kungiem. Gailis noskaitās sacēla tādu traci, kāds vēl nebija piedzīvots, un gribēja kaķus iebiedēt ar draudiem, bet šoreiz nekas nesenāca. Kaķi nu itin labi zināja, ka gaila draudi ir tukša lielība. Redzēdami, ka tik un tā kaķus vairs nevarēs iebiedēt, mājputni aizgāja pie cilvēka, lai še rastu patvērumu no kaķiem, kuri putniem tagad bija kļuvuši paši niknākie ienaidnieki. Akambu pasakas. Kā vārna pieveica hienas. Reiz dzīvoja vārna un hiena, abas nolēma draudzēties. Dzīvoja itin saticīgi. Kādu dienu vārna saprātoja lidot kaut kur varen tālu. Lidoja, lidoja, ieraudzīja pagalmā nokautu kāzu. Un tā sādu izstieptu un ar mietiņiem piespraudītu pie zemes. Blakus mētājās tauku pikas. Vārna nolaidās, pielika pilnu vēderu ar taukiem un nodomāja, vajadzētu tā kā aiznest draudzenē hienai. Vārna lidoja atpakaļ. Hiena, mana draudzene, kur tu esi? Viņa sauca. Šeit pat jau esmu. Es tev nesu nevis gaļu, bet tīru tauku pikuci, vārna teica. Iedod apskatīšu, hiena teica. Hiena apskatīja taukus un vaicāja. No kurienes tu tos atnesi? No kurienes? Raud tur no augšas, vai redzi? Tie, kas tur peld, ir tauku gabali. No turienes tad arī atnesu. Varu atnest vēl. Arī tu pati vari doties tur augšā un dabūt, cik vēdrā lien. Mēs taču labi sadzīvojam. Priekš sava drauga man nekā nav žēl. Vai tu man vēl atnesīsi? Hiena vaicāja. Labi, nākamajā reizē dosimies kopā. Vārna atbildēja un aizlidoja. Viņa lidoja aizvien augstāk un augstāk, un beidzot hiena to vairs nemanīja. Arī šoreiz vārna aizlidoja tālu. Kādā ciematā viņa pamanīja,
kad tikko bija nokauts vērsis. Tam bija pārlieku trekna gaļa. Vārna nolaidās. Caps sagrāba milzīgu gaļas gabalu, uzlaidās kokā un nu ņēmās mīloties. Atkal nolaidās, atkal caps sagrāba gaļas gabalu un nu lidoja atpakaļ. Lidoja un lidoja, ilgi lidoja. Pielaidās pie hiena salas un sauca. Hiena, mana draudzene, vai tu esi mājā? Vai tu esi mājā? Jā, jā, esmu gan, hiena atbildēja. Iznāc ārā, es tev atnesu gaļu. Tu vārna esi man laba draudzene. Hiena iesaucās, iznāca no alas un pakam pa gaļas gabalu. Ēd, mana draudzene, hiena. No kurienes tu šo gaļu atnesi? No turienes pat, no debesīm. Es jau tev teicu, vai tad tu neredzi, cik tā trekna? Redzu, jā, hiena iesaucās un jautāja. Mēs varēsim ēst, cik kādā lien, kad būsim tur. Kāpēc gan ne? Es jau tev teicu, nākamajā reizē sasauc visas hienas, un es jūs uznesīšu augšā, kaut rīt pats sanāciet kopā. Tad gan dabūsiet sāēsties. No rīta hienas sit bungas, lasās barā, katrai līdzi pa cirvim, somai un siksnai, lai nu piestu pilnus vēdrus un vēl uz mājām paķertu pa debesu gaļas gabalam līdzi. Visas sanāca pie vārnas, un šī teica, lidosim tā, viena hiena, lai pieķeras man pie astes, otra hiena pirmajai pie astes, trešā hiena, piastes un tā tālāk. Kā vārna bija noteikusi, tā hienas arī izdarīja. Vārna uzlidoja gaisā un uznesa šās visas debesīs. Viņa ilgi lidoja uz augšu, pēc tam paskatījās uz zemi, zeme krietni tālu. Vai jūs visus darbus uz zemes izdarījāt? Vārna vaicāja. Visus hienas vienā mutē atbildēja. Vai jūs priekšā redzat tumsu? Bez gala un bez malas. Tad izraujiet man no astes spalvas, vārna teica. Hienas nu ņēmās raut un plucināt vārnai no astes spalvas, un pēkšņi tavu nedienu. Pašas sāka krist uz leju, taču visas nenositās. Pirmā hiena, kas turējās vārnai pie astes, salauza tikai kāju. Mangusti un lemuri. Iesākumā mangusti dzīvoja Mutionu ciematā, bet lemuri turpat netālu Kalalapi ciematā. Mangustiem acis mazas, un šie nepar ko nevarēja ciest lielacaiņus, bet lemuriem acis bija lielas kā spoles, un šiem gauži sagribējās iet uz Mutioni ciematu padansot. Lemuri nu palūks mangustam vārdā Vakondo, lai aizšuj viņiem visiem acis. Aizšuj mums acis, lai tās būtu tikpat mazas kā tavējās, citādi mūs no dančiem padzīs. Mangusts sadabūja resnu diegu un ņēmā šūt lemuriem mazākas acis. Pēc tam lemuri no galvas līdz kājām nodriebās ar sarkaniem māliem un pār visu vēl pārlaida taukus, aplika rotas un nu iet pie mangustiem ciemos. Labas dienas, mangusti! Labas dienas, lemuri! Lemuri pa galvu pa kaklu metās danču virpulī, kur jau griezās mangusti, un nu visi līksmoja kopā. Kāds no lemuriem sāka dziedāt, dziedāja labi, kļuva par priekšā dziedātāju, bet tavu nedienu šim sāka sāpēt aizšūtās acis, tāpēc viņa dziesmā ieskanējās viltīgs lūgums – Vakondo, lai tas pārautu diegus, ar ko bija aizšūtas lemura acis. Ei, vole li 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 li, li la, viņš uzmauca diegus ar gliemežnīcām rotātus. Vakonda, ra, ri, rār, kur tu dancī stāvi, Vakonda, re, ri, rār, kur tu stāvi, Vakonda, tu pārauj to, Vakonda. Rā! Mangusts Vakonda arī griezās danci, bet danča pārtraukumā viņš pagāja kopā ar lemuriem sānis un palaida viņiem vaļīgāk diegus, ar ko bija aizšūtas acis. Atkal sākās dancošana. Kur priekšā dziedātājs, kurš tik skaisti dziedāja? Visi taujāja.
Mēs gribam dzirdēt kalalani dziesmu. Lemurs sāka dziedāt, pārējie dancī virpuļoja tā, ka viss timdēja un dārdēja. Te lemurs apstājās un dziļāk ievilka gaisu, lai skaistāk padziedātu. Ievelkot gaisu, diegi nebija ko redzēt, pārtrūka, un dansotāji ieraudzīja, ka lemuram ir lielās acis. To itin labi varēja samanīt, jo tieši tobrīd pie debesīm spoži paspīdēja mēnes. Tik līdz mangusti to pamanīja, kā neprātā sāka lemuriem mest virsū degošas pagales un dzītos projām. Lemuri daudz neprātodami uzrāpās kokos un sāka mangustus apmētāt ar augļiem. Mangustiem bija jāpaslēpja salās. Kopš šī brīža lemuri sāka dzīvot kokos, bet mangusti alās. Mangusts grientavu skriešanu, bet tad apstājas un paliekā zemē iemiec. Viņš klausās, vai kaut kur tuvumā nebūs lemurs. Bet lemurs naktī noraušas zemē no koka un apvaicājas, uz kuru pusi aizskrējas mangusts. Vēl šo baltu dienu viens otru negrib neacīs redzēt. Kā putniņš zilonim atriebās. Kāds mazs putniņš ierīkoja sev ligzdiņu tieši uz ziloņa takus un sadēja tur olas. Cik nu ilgi ligzdā tupēsi, jālido uz mežu un jāmeklē parība. Kamēr putniņš meklēja, ko ēst, pa taku nāca vesels bars ziloņu. Ziloņi gan pamanīja putniņa ligzdu, bet kāpa tik virsū, samina ligzdu ar visām molām. Putniņš atgriezās, ieraudzīja savu izpostīto ligzdu, gauži nobēdājās un sapiktojās. Viņš apjoza zobenu, paņēma īsu nūju un tā apruņojies līdz zobiem, iesmeklēt rokās ziloņus. Putniņš lidoja vienu dienu, lidoja otru dienu, sastapa ceļā leopardu. Leopards šim apvaicājās, kam tev nūja un zobens, kur tad dodies? Eju karot ar ziloņiem, šie ņēmuši un izpostījuši manu ligstu. Putniņš bēdīgs atbildēja un lidoja tālāk. Ceļā satika hienu, tā vaicāja, kam tev tādi ieroči, kur tad dodies? Eju karot ar ziloņiem, putniņš ilgi lidoja pa pēdām un visiem, ko viens satika ceļā vaicāja, vai netikāt manījuši, kad šeit garām pagāja ziloņi? Rau, ziloņi ir tur, putniņam parādīja. Putniņš varens steidzās, lai panāktu ziloņus, un panāca arī. Viņš ielīda pašam lielākajam zilonim vēderā, ar zobenu un nūju nu tik svetēja, ko spēja, kamēr zilonis nogāzās gar zemi un izlaida garu. Bet putniņš izlīda zilonim no vēdera un lidoja atpakaļ uz mājām. Kā zaķis hienai badu piedzina. Notika, ka zaķis izgāja medībās kopā ar lauvu. Lauva nomedīja antilopi un teica zaķim, es vēl gabaliņu paiešos, bet tu, brāl, aiznes medījumu uz manu mājokli. Tur tad arī satiksimies. Lauva aizgāja, bet zaķis stiepa antilopi atspēries. Pa ceļam viņš satika hienu, un tā nu tik ņēmās apkārt. Ai, zaķit, nogriez man gabaliņu gaļas! Tā nav mana, tā pieder mūsu valdniekam lauvam. Hiena nu apstājās, bet drīz zaķim ceļā pagadījās cita hiena, un tā atkal lūdzās. Nogriez man gabaliņu gaļas. Zaķis izprātoja, tik no hienas vaļā ar viltību. Ejam, tur pie tā akmens, es tev gabaliņu nogriezīšu. Viņš teica, akmens bija varen liels, kad pienāca pie akmens, zaķis teica hienai. Kamēr es griežu gaļu, tu pietur akmeni, citādi vēl uzkritīs mums virsū. Hiena nu turēja akmeni, bet zaķis laida ļekas vaļā. Hiena jo cītīgi turēja akmeni 10 dienas un 10 naktis no vietas. Viņa baidījās, kā akmens var uzkrist virsū. Garām gāja trešā hiena un apvaicājās. Kāpēc tu esi tik vāja? Ko tu tur nes? Zaķis man lika pieturēt šo te lielo akmeni, lai tas nekristu virsū. Nieki, zaķis būs tev samelojis, laid akmeni vaļā un ejam no šejienes projām. Tikai tagad hiena palaida akmeni vaļā un kopā ar otru nogāja pie upes
kaulus pagrausties. Joburu pasakas. Kāpēc kaķis dzīvo mājās? Kādu reizi no malu malām sanāca kopā zvēri un nolēma uztaisīt bungas. Katram to gatavošanai bija jātnes pādai. Zvēri savāca ādas un sāka taisīt bungas. Vienīgi Elīrī, maza pelīte, neatnesa nekā. Arī viņai tāpat kā citiem bija jātnes sava daļa. Tad nu mazā pelīte Elīrī sacīja: paskatieties uz mani, cik es māziņa, kur lai es būtu ādu ņēmusi? Bet zvēri atbildēja: ja tu nevari mums palīdzēt, tad lasies projām. Un pelīte aizgāja. Kad bungas bija gatavas, izrādījās, ka neviens neprot tās sist. Zvēri bungas pameta un aizgāja. Mazā pelīte Elīrī vispirms izraka sev drošu aliņu, tad uzlēca uz bungām un sita ar ķepiņām pa tām. Bungas sāka rībēt. Zvēri priecīgi izbrīnījās un jautāja: kas tad tas? Un visi sāka dancot. Izdancojušie zvēri gribēja redzēt bundzinieku un gāja to skatīties, bet neviena neredzēja. Tad zvēri nolēma: noliksim sargu, lai tas bundzinieku noķer, kad šis atgriezīsies. Zvēri atstāja sargu, bet paši devās meklēt sev barību. Laiks nestāvēja uz vietas. Arī sargam vēders prasīja savu tiesu, un viņš aizgāja kaut ko pameklēt. Pa to starpu pelīte izlīda no aliņas, uzlēca uz bungām un sāka tās sist. Zvēri padzirdēja bungu rīpoņu un metās pa galvu pa kaklu dancī. Arī sargs neatpalika no citiem. Izdancojies atgriezās atkal pie bungām. Kad atnāca pārējie, sargs šiem teica: manīt neviena nemanīju, bet bungas rīpēja. Tad visiem zvēriem priekšā iznāca kaķis un sacīja: es palikšu par sargu. Zvēri bija ar mieru un viņam pieteica: ja tu bundzinieku noķersi, neapēd, mēs to iecelsim par galveno bundzinieku. Kaķis svēti nosolījās un zvēri aizgāja. Te no alas izlīda atkal pelīte un sāka sist bungas, ka rībēja vien. Kaķis šo pamanīja, taisīja varenu lēcienu un caps, rokā gan. Kaķis pelīti brītiņu paturēja, no visām pusēm apostīja, pavāļāja no vienas ķepas otrā, tad ņēma un nokoda pelītei vienu kāju, kas viņam tā iegaršojās, ka bija vēl kriksītis jānokož, un tā kumos spēc kumosa, kamēr pelīte visa kaķim vēderā. Zvēri atgriezās un vaicāja kaķim, vai viņš bundzinieku noķēris. Jā, noķēru, kaķis atbildēja. Kur viņš ir? Es viņu noķēru. Zvēri sadusmojās. Nav par to runa, kur tad viņš ir. Bet kaķis nomurmināja pie sevis ūsās: es sapēdu šim kāju. Tad zvēri izbrīnījās, kā lab tā, kur tad pats. Te nu kaķim, gribi vai negribi, bija vien jāatzīstās. Viņa jau vairs nav, es viņu apēdu. Zvēri par tādu kaķa rījību varen apskaitās, šo padzina un pavēlēja džungļos vairs acu nerādīt. Kopš tā laika kaķis dzīvo mājās un džungļiem netuvu neiet. Kāpēc papagailim līks knābis? Sensenos laikos papagailis saderēja ar kauri. Kauri teica, ka uzbūvēšo tādu māju, kāda pasaulē vēl neesot redzēta. Turpretī papagailis atbildēja: bet es uzcelšu vēl lielāku un labāku māju nekā jūsējā. Abi ķērās pie darba. Kauri būvēja māju tikai no kauri, bet papagailis ņēmās apstrādāt astes citiem papagailiem, kuriem tika klāt. Un savu māju būvēja no papagaļu astu spalvām. Kad abas mājas bija gatavas, kauri redzēja, ka papagailim ir skaistāka māja. Kauri sapulcināja visus putnus un viņiem to pavēstīja. Pašās beigās pieteica: papagailim māja jānozog, vai jūs mums palīdzēsiet? Turpretī papagailim putnu vidū nebija draugu. Viņš draudzējās tikai ar vārdi un tāpēc nekā nezināja par putnu sazvērestību. Papagailis bija nosolījies citiem papagaļiem samaksāt par izplūkātajām astēm,
un šobrīd viņam vajadzēja jo cītīgi strādāt, bet kauri garlaikojās. Kādu dienu papagailis aizgāja strādāt labi patālu, bet vārdi atstāja sargāt savu māju. Taisni šobrīd ieradās kauri ar visiem putniem. Viņi grasījās nozagt papagailim māju. Vārde nobijās, paķēra fleiti un sāka to pūst no visa spēka. Papagailis izdzirdējis fleites skaņas, tulīt posa māju. Pie pašas mājas viņš uzsauca vārdei. Nebaidies, esmu klāt, nositīšu un saplosīšu gabalos, kuru katru uzbrucēju. Ar pirmo, kas pagadījās ceļā, viņš tā arī izdarīja. Otrā dienā kauri vaicāja, kuram šodien būtu dūša lidot pēc papagaiļa mājas. Vanaks piedāvājās. Es lidošu. Atlidoja līdz papagaiļa mājai, vanaks satika vārdi un tā atkal sāka pūst savu fleiti. Papagailis to padzirdējis, aši atlidoja un zvēla ar knābi vanagam pa pakausi tā, ka tas turpat kājas vien notirināja. Nākamajā dienā kauri atkal jautāja, kurš tagad ies pēc papagaiļa mājas. Pieteicās mazs putniņš vārdā Aroni, bet kauri iebilda, kur nu tu tāds knislis? Taču putniņam, Aroni dūša kā miets, ļaujiet man pamēģināt un tad runājiet. Beigu beigās kauri bija ar mieru. Neko darīt, ej arī. Aroni teica, iedodiet man līdzi 7 kauri. Aroni paņēma 7 kauri, aizgāja uz tirgu un sapirgās gārdu ēdamo. Daudz piparu un sasējis visu pauniņā, devās uz papagaiļa māju. Tur viņš satika vārdi, sasveicinājās un teica, esmu dzirdējis, ka tu aplam skaisti spēlējot fleiti, iedod man to apskatīt. Vārde neko ļaunu nedomādama iedeve fleiti. Putniņš to it kā apskatīja, bet vārdei neredzot ņēma un sabāza tajā visu, ko bija sapircis tirgu. Tad viņš atdeva vārdei fleiti atpakaļ un paslavēja, ka tā tiešām esot varena fleite. Vārde nedabūja neapskatīties, kā Aroni jau stieps papagaiļa māju prom. Ko līdz vārde pacēla fleiti, tai pēkšņi kaut kas krišus iekrita mutē, un viņai bija fleite jānolaiž. Viņa cēla to otrais, bet atkal kaut kas krita, un ko tu neteiksi, bija atkal fleite jānolaiž. Bet putniņš Aroni pa šo laiku bija ar visu papagaiļa māju jau krietni gabalā. Kad vārde visu, ko Aroni bija sapircis, noēda, viņa sāka pūst fleiti, un papagailis saprata, ka atkal kāds apdraud viņa māju. Papagailis nusteidzās uz māju, cik ātri varēdams, bet sev par pārsteigumu redzēja, kā atlidojis par vēlu. Mājas vairs nebija. Daudz neprātodams viņš devās uz kauri māju, bet kauri mājai bija 7 durvis un 7. Pašas pēdējās bija būvētas no dzels. Papagailis ar knābi daudzie pirmās durvis, tad otrās, trešās, un tā nonāca līdz pat 7. Taču 7. Durvis, lai kā papagailis nopūlējās, nepadevās, jo tās bija būvētas no dzels. Te, pie kaurī mājas 7. Durvīm, papagailim arī saliecās knābis, un tāds tas palicis, līdz pat šim laikam. Kauri, tas ir tāds gliemežvāks, kuru lietoja kā sīknaudu. Dohomejiešu pasakas. Saule un mēnes. Senos laikos saule un mēnes bija jo tuvi radinieki. Kādu dienu mēnes teica saulei, nometināsim savus bērnus dzīvot uz zemes. Saule bija ar mieru. Norunātajā dienā mēnesis savus bērnus noslēpa, bet pats savāca pilnu jo pilnu maisu akmeņu un ieradās pie saules. Saulei tāda mēnesis viltība neprātā nenāca, un viņa savus bērnus joši sāka bāst maisā. Katrs nozvēla savu maisu plecā un nolaidās uz zemes. Abi gāja un gāja pa zemi, līdz nonāca pie lielas upes. Šeit mēnesis no sava maisa izbēra akmeņu supē. Saule to redzēdama arī izbēra savu maisu turpat. Tad apītini sadraudzīgi devās uz mājām. Diena beidzās. Saule norietēja, bet pie debesīm parādījās mēnesis ar visiem saviem bērniem.
Tad nu saule varen sadusmojās, novilka mēnesi no debesīm un sāka iztaujāt, kāpēc šis licis viņai iemest viņas bērnu supē. Mēnesis saulei atbildēja, pārāk varens ir tavs spēks, lai tavi bērni dzīvo ūdenī un paliek par zivīm. Cilvēki šīs zivis zvejos un pārtiks no tām. Kopš tā laika saule un mēnesis vairs nedzīvo saticībā, un līdz pat šai dienai viņu starpā nav ko domāt par vienprātību. Hiena Kala un Zaķis Arnī. Iesākumā Hiena Kala un Zaķis Arnī sadraudzējās. Viņi bieži gāja viens pie otra ciemos, un visi zvēri viņus uzskatīja par nešķiramiem draugiem. Kādu rītu Hiena teica savam radiniekam, aizej pie Arnī un pasaki viņam, ka esmu šonakt nomirusi. Radinieks aizgāja. Hiena Kala nolikās garšļauku uz zemē, atšāva asti, aizvēra acis un gaidīja Zaķi. Zaķis Arnī atnāca, piesardzīgi piegāja pie Hienas un jo uzmanīgi nopētīja savas draudzenes galvu. Viņš pamanīja Hienas trīsošos plakstiņus, aši atlēca nost un sacīja Hienas radiniekiem, kas bija sanākuši un sastājušies apkārt. Nezin, kāpēc jūsu radiniece pēc nāves kustas un mirkšķi nācis. Pēc manām domām dariet ar viņu, ko gribat, bet es ieteiktu viņu labāk apbedīt dzīvu. To pateicis Zaķis Arnī, ņēma kājas par pleciem un prom bija. Kopš tā laika Hienai Kalai vairs netikās draudzēties ar Zaķi Arnī. Rupji joki no drauga mutes skan kā pati nodevība. Nepateicīgā antilope Tro. Pasaka stāsta, ka antilope Tro un koks Kozo agrāk bija nešķirami draugi. Viņi sadraudzējās tā. Antilopei Tro bieži nācās bēgt, ko kājas nes no saviem vajātājiem, metniekiem un plēsīgiem zvēriem. Viņu jau pakrietnu gabalu varēja samanīt, jo bija liela auguma un dižiem ragiem. Kādreiz pēc ilga skrējiena nokurusi, antilope uz brīdi apstājās zem koka atvilkt telpu un sāka tam izsūdzēt savas bēdas. Māsa Tro, koks Kozo teica, kā izglābties no vajātājiem, tā nav liela gudrība. Ko līdz tu pamani, ka tev draud briesmas, ātrāk nesies šurp un paslēpies zem maniem, platajiem un lielajiem sariem, kas nolīkuši gandrīz līdz pašai zemei un apklāti ar biezu biezām lapām. Es tev neliekšu drošu patvērumu. Antilope Tro silti pateicās kokam, un tagad viņa bieži jo bieži patvērās no ienaidnieka zem sava drauga kuplajiem zāriem. Zem koka Kozo zāriem antilope jutās pilnīgā drošībā, jo te ne cilvēka, ne zvērāts viņu nevarēja pamanīt. Kādu rītu antilope kā parasti atpūtās zem Kozo zāriem. Viņai pārlieku gribējās ēst, bet bija slinkums iet meklēt barību. Tāpēc daudz nedomādama sāka plūkt koka lapas. Ko dari, nelaimīgā, koks Kozo iesaucās, es tev dodu patvērumu un raugi, kā tu man atmaksā. Antilope Tro nekā neatbildēja, tikai plūca un ēda lapas. Un tā tas notika katru dienu. Antilopei tik varen garšoja koka lapas, ka viņa tās noplūca visiem zariem, cik augstu vien varēja aizsniegt. Pēc dažām dienām te garām gāja mednieks un tūlīt pamanīja antilopi. Viņa gulēja dziļā miegā zem koka, bet tam vairs nebija nevienas lapas, kas paslēptu antilopi no mednieka acīm. Mednieks notēmēja, izšāva un antilope Tro vairs nebija. Tik dārgi antilope Tro samaksāja par savu nepateicību. Evu pasakas. Hiena un meža kaķis. Tavu bēdu hienai nomira mazulis. Arī meža kaķi piemeklēja tāda pati nelaime. Vecajā vietā abiem, kā hienai tā meža kaķim, dzīvot kļuva nepanesami. Un viņi sadomāja aiziet pasaulē un pameklēt citur mājas vietu. Runāts darīts. Abi gāja, gāja, kamēr hiena teica, ka šī nu tālāk neiešot. Tepat vieta būšot labu labā.
Hiena nolēma nākamās dienas rīta agrumā nopļaut zāli, lai būtu vieta, kur uzcelt māju. Arī meža kaķim vieta šķita laba, tāpēc hienai, noliekoties gulēt, viņš ņēma un noplēsa visu zāli, un tikai tad devās pie miera. No rīta hiena pamodās pirmā un redzēja, ka zāle noplēsta. Ai, viņa iesaucās, cik še laba vieta! Ko līdz es grasījos zāli pļaut, tā šī pati jau nopļāvusies. To pateikusi hiena sāka naski grābt zāli un to visu nokopusi aizgāja. Kad hiena bija aizgājusi, pamodās kaķis. Cik te laba vieta, kaķis teica, grasījos novākt zāli, bet šī pati jau nokopusies. Tad meža kaķis nocirta dažus kokus priekš stabiem, nolika tos zemē un aizgāja. Pa to starpu hiena atgriezās, ieraka stabu zemē un atkal aizgāja. Atnāca kaķis. Ir gan labi, viņš teica, stabi paši ierakušies zemē. Man vēl tikai bambus jānogriež. Kaķis nogrieza vairākas bambusa kārtis un nolika tās zemē, bet pats atkal aizgāja darīt kaut ko citu. Atnāca hiena un piestiprināja bambusa kārtis pie stabiem. Paskati, kārtis pašas pie stabiem piestiprinājušās, atgriezies teica kaķis. Viņš paņēma salmus un sāka ar tiem apjumt māju. Tie tik ir brīnumi, iesaucās hiena, ieraudzījusi māju jau gatavu. Viņa sadalīja māju uz pusēm, vienu galu atstāja sev, bet otru vīram. Labi gan, ka māja sadalīta uz pusēm, kaķis teica, šajā galā dzīvošu pats, bet tur tanī galā mana vecā. Pēc dienām piecam es pārvākšos šur par visu savu mantību un apmetīšos tev uz dzīvi. Un tā tas arī notika. Pēc dažām dienām kaķis klāt gan ar visu savu pekeli un sāka dzīvot tajā mājas galā, kas šim vairāk bija pa prātam. Bet taisni tobrīd mājas otrā galā iekārtojās hiena. Arī viņa bija paspējusi aizstaigāt pēc savas iedzīves. Kā hiena, tā meža kaķis domāja, ka tikai viņš viens pats dzīvo visā mājā. Bet vienreiz, izdzirdējuši nieka troksni, hiena un kaķis tā pārbijās, kā bija ņēma kājas pār pleciem un joza no mājas laukā. Viņi skrēja, skrēja un pēkšņi satikās. Ko tu še dari, hiena? Kaķis jautāja. Es uzcelu savu māju, hiena atbildēja. Sāku jau tajā dzīvot, bet tur iemitinājās kāds cits, un mani no turienes dzīšus izdzina. Es pat nezinu, kas tas bija. Tieši tāpat notika ar mani, kaķis teica. Cik man bija laba vieta, ko līdz es nocirtu kokus, tas tā bija paši ierakās zemē. Bet tikko es grasījos nopļaut zāli, tā pati bija nopļāvusies. Hiena un kaķis skrēja atkal tālāk. Tā viņi skrien, kā skrējuši, vēl šodien. Viens otru viņi neredz un nevar vairs atrast savu māju. Leopards un antilope. Sirmā senetnē aiz liela sausuma zemē izcēlās nepiedzīvots bats. Ne cilvēkiem, ne zvēriem nebija kumosiņa, ko mutē bāst. Tad antilope sadomāja aiziet pie māvu un izlūkties lietu. Antilope aizgāja pie māvu un teica, atsūti uz zemi lietu, ja tu izpildīsi mūsu lūgumu, tad vari mani nodurt, kad ienāksies jaunās ražas jams. Māvu bija ar mieru un atsūtīja tik daudz lietus, ka visi augļi brangi padevās. Taču, kad viņš gribēja pamieloties ar svaigu jamsu, tad atcerējās antilopes vārdus un aizsūtīja viņai pakaļ savus kalpus. Māvu kalpi ieradās pie antilopes, bet viņa tiem atteica, ka esot pārāk jauna un ka šai vēl mazliet jāpaugoties, lai nākot pēc kāda laiciņa. Kalpi aizgāja un dzirdēto izstāstīja māvu. Māvu bija ar mieru pagaidīt. Cik reižu kalpi arī nenāca pēc antilopes, viņa allaž atrunājās, ka esot vēl pārāk jauna. Pagāja vairāki gadi. Vienreiz nākdami atpakaļ no antilopes kalpi satika leopardu. Viņš dzīvoja antilopei turpat kaimiņos. Kurp jūs visu laiku tā staigādami, mani draugi? Leopards šos izvaicāja. Kalpi viņam visu izstāstīja. Tad leopards teica, antilope jau lielāka neizaugs. Kāda nu viņa ir, tāda arī paliks.
nav jums vairāk ko gaidīt, ķeriet tik ciet un vediet prom pie māvu. Kalpi atgriezās pie māvu un izstāstīja kādu padomu, viņiem bija devis leopards. Māvu nepajokam sadusmojās, aizsūtīja kalpus atpakaļ, pavēlēja viņiem noķert antilopi un atvest šurp. Kalpi saķēra antilopi, apmeta ap kaklu valgu un veda pie māvu. Ceļā viņi satika leopardu. Uz kurieni iedam antilope? Leopards ļaunā priekā uzrunāja. Redzi, antilope atbildēja, māvu atsūtīja pēc manis, lai es, kamēr viņš ietur maltīti, palīdzētu pārgraust kaulus. Kā tad tu pārgrauzīsi kaulus, ja tev nav zobu? Es jau meklēju kādu ar labiem zobiem, bet nekur atrast. Leopards daudz nedomādams pieteicās, ka šis iešot antilopes vietā. Noņēma antilopei no kakla valgu un aplika to sev ap kaklu. Kalpi ar visu leopardu ieradās pie māvu. Leopardu kalpi atstāja pagalmā. Te leopards redz, bērns raud, bet māte viņu mierina. Neraudi, dēliņi, neraudi, šodien tēvs kaus to lielo zvēru, kuru tikko atveda. Dabūsi tad pilnu vēderu. Leopards to dzirdēja un tūlīt noskārta antilopes viltību. Viņš norāva sev no kakla valgu un metās prom, ko kājas nes. Par laimi viņa bēgšanu neviens nepamanīja. Pa ceļam leopards satika antilopi, sagrāba viņu aiz čupra un stiepšus pārstiepa mājās. Taču leopards antilopi tūlīt ēst nesāka, bet atvēlēja viņai sameklēt malku un iekurināt uguni. Tā no antilopes taigāja pa pakalmu, vāca kopā malku un pati ar sevi sarunājās. Leopards izdzirdēja šo runājam un vaicāja, ar ko tu antilope tur sarunājies? Bet antilope nesaka nekā. Leopards atkal padzirdēja antilopi runājam un atkal ņēmās iztaujāt, ar ko šī tur sarunājas. Antilope viņam atbildēja, māvu kalpi atnākuši, lai tevi sagrābtu. Es tad arī tev kliedzu, lai tu pie laika lasītos prom no acīm. Te leopards ar vienu lēcienu izlēca no savas mājas un taisnā ceļā posa uz mežu. Un tur kā skrējis, arī palika. Tā antilope viltībā bija pārspējusi leopardu. Māvu tas ir debesu valdnieks, dahomiešu augstākā dievība. Zilonis un zirneklis. Klausieties pasaku, lai stāsta pasaka. Pasaka nākusi no tālas zemes un tā stāstīs par leopardu, zirnekli un ziloni. Vienreiz leopards no medus samaisīja krāsu, nokrāsoja tajā dziju un noadīja sev košu lakatu. Pēc kāda laika pie viņa atnāca zirneklis un lūdza aizlienēt lakatu, jo šim esot jāiet uz svētkiem. Leopards lāga vīrs būdams, neko neiebilda un iedeva zirneklim savu lakatu. Zirneklis svētkos papriecājās un gāja uz māju. Pēkšņi pa ceļam sāka gāst lietus, kā ar spaiņiem. Zirneklis salocīja lakatu un, lai paklāptos no lietus, uzlika to sev uz galvas. Bet lietus pieņēmās aizvien spēcīgāks. Ūdens sūcās cauri lakatam un tecēja zirneklim mutē. Zirneklis brīnījās, kur te saldums radies. Viņš atpalika no pārējiem, lai nomēģinātu, kāda garša ir lakatam. Un lakats zirneklim likās tik salds un garšīgs, ka viņš to visu pa lumpačai vien bāza mutē un apēda. Zirneklis gāja tālāk, bet lietus gāza kā ar spaiņiem. Zirneklim pretī nāca zilonis. Zirneklis sāka lūgt ziloni, lai tas aizdod gabalu no auss, ar ko paglābties no lietus, un nosolījās ausi atdot atpakaļ. Tiklīdz tikšot mājās. Zilonis bija ar mieru un ļāva zirneklim nogriezt no savas auss, cik šim vajadzīgs. Zirneklis nogrieza krietnu gabalu zilonim no auss, pārsedzās ar to un drāpās uz māju. Zirneklis pārnāca mājā un redzēja, ka sieva vāra zupu. Viņa sūdzējās, ka nēsot nekrikuma gaļas, ko likt zupā. Zirneklis daudz nedomādams atdeva sievai gabalu no ziloņa auss, lai to ieliek katlā un izvāra zupu. Pēc dažām dienām zilonis ausi nesagaidīs
deva zirneklim ziņu. Zīloni pārlieku bija apsēdušas mušas, taču sūtītājs atgriezās tukšām rokām. Tad nu, gribi vai negribi, bija vien zilonim pašam jāiet pēc savas auss. Zilonis atnāca pie zirnekļa. Zirneklis viesi laipni saņēma un lika bērniem aiziet pēc tāpekas. Bērni aizgāja, bet tik ilgi nenāca atpakaļ, ka zirneklis bērniem pakaļ aizsūtīja sievu. Sieva aizgāja un arī nenāca atpakaļ. Tad zirneklis teica zilonim, ka aiziešot pats un paskatīšoties, kur gan sieva un bērni tik ilgi paliekot prom, un pie tā paša atnesīšot arī tabaku. Zilonis gaidīja zirnekli un tā arī nesagaidīja, bet zirneklis ar zirnekļiem un zirneklēniem droši paliek droši, ierāpās tabakas dozē un tur paslēpās. Zilonis par tādu ilgu gaidīšanu varen sadusmojās. Sāka meklēt zirnekli, apgrieza māju otrādi, bet kur šo atradīsi? Apkāja mājai apkārt, arī tur neviena nav. Tad zilonis izprātoja sava savas vietā paņemt kādu mantu. Pamanīja tabakdozi, kurā tupēja visa zirnekļu ģimene, un paņēma to sev līdzi. Paceļam uz mājām zilonis izdzirdēja, ka kāds skaita raudu dziesmu nomiršai ziloņa mātei. Zilonis sāka rūgti raudāt un bēdājās. Vai tiešām pa to laiku, kamēr es pie zirnekļa staigāju, mana māte būtu nomirusi? Bet raudu dziesma skanēja aizvien skaļāk un skaļāk. No bēdām zilonis nezināja, ko iesākt, un svieda tabakdozi pret akmeni, un to sasita. Te no tabakdozes izlēca zirnekļi, aizmukais klintīm un tur paslēpās. Zilonis pārlieku sadusmojās, pavēlēja zirnekli saķert un dzīvu vai mirušu atgādāt pie šā. Bet zirneklim bija līdzi ass, jo ass nazis. Vai nu muša lidoja šurp, vai kāds zvērs nāca garām, visi krita no zirnekļa naža. Mēža cūka un hiena apņēmās zirnekli noķert, bet pašām bija jāatvadās no dzīves. Tad nu visi zvēri sāka baidīties no zirnekļa un meta klintīm lielu līkumu, bet zirneklis tur dzīvoja kā dzīvojis. Kopš tā laika ļaudis mēdz sacīt, kuru apžēlosi, no tā pacietību negaidi. Par vilku, leopardu, lauvu, mednieku un zirnekli. Kādu dienu zirneklis atnāca pie vilka un palūdza, lai viņam aizdodot 200 hoku. Vilks bija ar mieru un iedeva zirneklim naudu. Tad zirneklis aizgāja pie leoparda un arī viņam palūdza 200 hoku. Arī leopards bija ar mieru un iedeva zirneklim naudu. Tad zirneklis gāja pie lauvas un arī viņam palūdza 200 hoku. Lauva bija ar mieru un iedeva zirneklim naudu. Tad no zirneklis gāja pie mednieka un palūdza vēl 200 hoku. Arī mednieks bija ar mieru un iedeva zirneklim naudu. Zirneklis savāca naudu un noteica dienu, kad šis parādu atmaksāšot. Kad noteiktā diena pienāca, vilks klāt pēc naudas, zirneklis atnesa viņam ūdeni un teica, ej nomazgājies un tad nāc pēc naudas. Pēkšņi vilks izdzirdēja, ka nāk leopards. Vilks vaicāja zirneklim, ko ta šis te meklē? Zirneklis atbildēja, ka leopards nākot pie viņa. Vilks jūt, ka labi nebūs, un pats piesola atlaist zirneklim parādu, ja šis parādīšot taisnāko ceļu uz mežu. Zirneklis parādīja ceļu, un vilks aizjoz atpakaļ neatskatījies. Tāpat pēc naudas bija atnācis leopards, bet zirneklis arī viņam lika vispirms nomazgāties. Kad leopards sāka atsiet gurnu jostu, viņš padzirdēja lauvu ierūcamies un vaicāja, kas tur nāk? Zirneklis atbildēja, mans draugs lauva. Leopards nobijās un teica, ka parādu atlaidīšot, ja zirneklis parādīšot taisnāko ceļu uz mežu. Zirneklis ceļu parādīja un leopards ņēma kājas par pleciem. Pēc naudas bija atnācis lauva. Zirneklis viņam teica, vispirms aizēja tur pie ūdens nomazgājies. Ko līdz lauva bija atsējis gurnu jostu, viņš izdzirdēja, ka šurp nāk mednieks. Kas tur nāk? Lauva vaicāja. Mans draugs mednieks nāk pie manis, zirneklis atbildēja.
Lauva pats piesolīja zirneklim atlaist parādu, ja zirneklis viņam parādīšot taisnāko ceļu uz mežu. Zirneklis viņam lika uzrāpties lielā kokā, turpat pie mājas. Lauva tā arī izdarīja. Pēc naudas bija atnācis arī mednieks. Zirneklis viņam lika vispirms nomazgāties. Mednieks atsēja kurnu jostu, piegāja pie ūdens un sāka tūlīt mazgāties. Bet tavu pārbīli, ūdenī ierauga, ka kokā tu plauva. Mednieks paķēra bisi un blieza lauvam virsū. Atskanēja šāviens un lauva velti novēlās zemē. Mednieks novilka lauva mādu un par to atlaida zirneklim visu parādu. Tavu viltīgu zirnekli. Hoka, tas ir kauri gliemežvāku saišķis, kurā ir 35 līdz 40 gliemežvāku. Naudas vienība. Zirneklis un ķēniņš. Kādam ķēniņam bija āzis, vienu gadu zemi piemeklēja vēl nepieredzēts bats, un cilvēkiem nebija ko mutē bāst. Arī zirneklis izskraidījās gan šur, gan tur, bet nekā dabūt, ko bērniem dot ēst. Un tad kādu dienu ķēniņa āzis nejauši gāja garām zirnekļa mājai. Zirneklis šo tūlīt sagraba un nokāva, lai liktu katlā un vārītu. Ķēniņš izsūtīja meklēt vainīgo, kurš būtu nozadzis viņa āzi, bet līdz pašam vakaram tā arī nevienu neatrada. Vakarā ķēniņš pavēlēja kalpiem apsteigāt savu pavalstnieku mājas. Tā nu viņi gāja no mājas uz māju un nonāca pie zirnekļa. Zirneklis taisni tobrīd noņēmās rētdiena vārīšanu un ķēniņa kalpiem vaicāja. Mani bērni, ko jūs gribat? Bet ķēniņa kalpi prasīja, ko tu tur vāri? Kad ķēniņa kalpi nocēla vāku, katlā viņi pamanīja vārāmies āža gaļu. Nu kalpi sagrāba zirnekli un veda pie ķēniņa. Ķēniņš teica zirneklim, ka beigas šim būšot, jo tas esot bijis viņa, ķēniņa āzis. Tad zirneklis devās uz mājām un izvaicāja savus bērnus, kā tie tēvu apraudāšot, kad viņš nomiršot. Vispirms zirneklis vaicāja savam vecākajam dēlam, vārdā Folī. Folī atbildēja, es raudāšu tā, mans tēvs. Pārējie dēli teica tāpat, tikai pats jaunākais dēls gribēja raudāt citādi. Kur mans labais tēvs, zirneklis? Tad zirneklis aizsūtīja āpsi, kurš dzīvoja pie klints, lai šis izrokot viņam bedri. Āpsis aizgāja un izraka dziļo bedri. Zirneklis bedrē ielika savu jaunāko dēlu. Drīz ķēniņš aizsūtīja pakaļ zirneklim un pavēlēja savam bendem paņemti visasāko nāzi, lai nogalinātu zirnekli. Pēkšņi visi izdzirdēja dziedāšanu. Zirneklis neies prom no saviem bērniem. Neies, zirneklis neies. Ja zirneklis nomirs, tad mājā nebūs prieka. Mājā atnāks bats. Zirneklis neaizies. Tad visi pameta zirnekli un sāka teikt, ka tā būšot kādas augstākas varas balss. Un ķēniņš arī tāpat domāja. Bet īstenībā dziedātājs bija mazais zirneklēns. Ķēniņš atbrīvoja zirnekli, un zirnekļa, zirneklienes un mazo zirneklēnu priekam nebija gala. Zirneklis kārsti mīlēja savu jaunāko dēlu līdz pat savai pēdējai stundai.